Pēterburgas dienesta suņu dresēšanas skolā ir startautiska autoritāte. Latvijā ieradušies kinologi no Sanktpēterburgas kopā ar saviem četrkājainajiem palīgiem, lai vadītu mācību treniņu semināru izsekošanas darbā. Zooklubs nevarēja palikt malā. Mēs esam atbraukuši uz suņu treniņu, kuri mācās iet pa pēdām. Aleksandr, pastāstiet, ko mēs redzēsim treniņā. Treniņā mēs redzēsim pamatdarbu ar dažādu sagatavotību suņiem. Ir suns, kurš neko neprot. Tam būs sākuma vingrinājumi, kuri jāpaskaidro sunim, kas tas ir. Ir suņi, kuri tiek gatavoti jau sen, un tiem mēs gatavosim pēdas, kuras tuvas reālajām, un iet pa tām. Es kā instruktors palabošu vadītāju, mācīšu viņu, nevis suni. Kopīgi apspriedīsim rezultātus, pielietojamās apmācības metodes, dalīsimies pieredzē. Pēdziņu darbs ir universāls, uzdevums atrast cilvēku pēc ožas. Pamatpielietojumi ir divi – pazudušu cilvēku meklēšana pēc ožas, bet policijai to noziedznieku vai aizdomās turamo meklēšana, kuri atstājuši kaut kādas pēdas vai pierādījumus. Trenēšanas tehnika ir identiska. Kuri atstājuši kaut kādas slidi, ulīki, kuri mūsu pārkāršīt abrāt. Tehnika dresirovki sabak adinakvē. Treniņu laikā tika atstrādāta mentreilinga metode. Tā ir cilvēku izsakošana un atrašana pēc to individuālās smaržas, ko suns veic jebkurā vietā. Šādas iemaņas pirmkārt nepieciešamas, lai meklētu pazudušus vai nolaupītus bērnus vai vecus cilvēkus. Kā likums, šādas nelaimes notiek pilsētā tur, kur daudz blakus smaržu. Pieredzējušais Bīgls Snorri ātri atrada pēdas un, sakojot smaržai, atrada arī nosacīti pazudušo cilvēku. Pienāca kārta citiem treniņa dalībniekiem – policijas iesācējai Aitu Sugas Kucei Norrisai un pieredzējušajam policijas darbiniekam Ārčijam. Treniņš pa karstām pēdām parādīja, ka Pēterburgas kinologu metodika darbojas. Suņi veiksmīgi tika galā ar lielāko daļu uzdevumu. Nākotnes veiksmes pamats – efektīva suņa motivācija. Ļoti svarīgi, lai darbs sunim pirmkārt būtu kā jautra spēle, bet apbalvojums ievērojams. Iesācēju galvenā kļūda – suņa pārlieku kontrolē ar pavadu un stumšanu uz pareizo virzienu. Labāk atļaut sunim iet nepareizā virzienā, ļaut kļūdīties, bet pēc tam izdarīt korekciju. Tikai tā tas iemācīsies patstāvīgi pieņemt lēmumu un balstīties uz savām ožas iespējām. Jāņem vērā, ka, lai sagatavotu uzticamu darba suni, būs nepieciešams neviens gads vien. Vērojam pieredzējušu un nepieredzējušu suņu dresūru, paskatījāmies, kā viņi meklē cilvēkus. Šķiet, kā arī nepieredzējuši suņi atrada. Kādi ir suņu dresūras noteikumi? Nepieciešams minimāls aprīkojums – pavadiņš, kaklasīksna. Vajag saprast, kas sunim ir pats labākais apbalvojums. Dažiem suņiem patīk ēdiens, nepatīk rotaļlietas. Ir suņi, kuri ir pārlaimīgi ieraugot bumbu, bet pret ēdienu neizrāda nekādu interesi. Ir suņi, kuriem sākotnēji saimnieku uzslava ir pats labākais apbalvojums. Šādi suņi, ejot pa pēdām, var uzvesties līdzīgi, bet tas ir rēts gadījums. Parasti suņi tiek apbalvoti materiāli ar to, ko normāli var izjust suns. Marija, veiksmi jūsu darbā. Ceru, ka Latvijā atradīsies līdzekļi, lai uzturētu kinoloģijas skolas, kur apmāca suņus meklēšanas darbā.